Jauno uzņēmējdienās šodien un rīt noskaidros gada labāko skolēnu mācību uzņēmumu, kas šovasar pārstāvēs Latviju Eiropas finālā. Uz sarunu turpmākajās minūtēs mums pievienojas organizācijas Junior Achievement Latvija vadītājs Jānis Krievāns. Labrīt. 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 Ja nu jaunrad un radošums noteikti satiekas vienviet jauno uzņēmēju dienās, kāda aktivitāte šogad bija vērojama jauniešu vidū ar vēlmi vispār piedalīties konkursā un cik tad liels tas pulks, kas izvēlēts finālam? Jā, nu šogad ir rekordliels skaits skolēnu mācību uzņēmumu reģistrēto. Uzņēmumu ziņā tie ir 1500 uzņēmumi. Salīdzinot ar pagājušo gadu, tie bija nedaudz vairāk kā 1000, tātad gandrīz par trešdaļu vairāk nekā citus gadus. Un šogad finālam ir izvēlēti 20 vidusskolas un 10 pamatskolas skolēnu mācību uzņēmumi. Vai varat iezīmēt, nu, kādās sfērās, kādās nozarēs specializējušies? Varbūt ir kāda dominanta sfēra? Tehnoloģija un inovācija sektors, tas ir pāraks, teiktu par citiem, bet tāpat laikā ir arī pārtika un citas nozares kā mairažošana, kuri ir pierādījuši sevi kā ļoti labs uzņēmums. Mairažošana gan ir vairāk pamatskolai, bet tehnoloģija inovācijas, protams, vidusskolai ir pārākums. Kas jūs paši visvairāk ir pārsteidz šajās jauniešu idejās? Es nedrīkstētu pieminēt droši vien šobrīd konkrētu uzņēmumu. Jo labāko mani... vēl tikai noskaidrosim. Mēs viņu vēl tikai noskaidrosim, bet man patiešām pārsteidz to, ka tik īsā laikā no novembra, kad viņi aktīvi sāka darboties līdz šim brīdim, skolēni spēja radīt tik augstas tehnoloģijas produktus, kuri ir jau reāli darbojoši produkti, kurus varētu laist tirgu. Jā, viens no tiem jautājumiem noteikti ir, kā tad tas varētu darboties pašmāju tirgu, un ko tad tas nozīmē tādā starptautiskā konkurencē? Jā, un to, ko tas nozīmē starptautiskā konkurencē, mēs noskaidrosim rīt šo divu dienu sacensību laikā un noskaidrosim, kurš Latviju brauks pārstāvēt Eiropas skolēnu mācību uzņēmumu finālā Turcijā. Jā, jūs, nu jāteic, esat diezgan regulārs mūsu viesis, nu jā, diezgan daudzu gadu garumā. Ja mēs paskatāmies tādā ilgākā, garākā laika nogrieznī, vai un kā mainās jauniešu gan izpratne, gan piedāvājums, arī idejas un projektu īstenošana? Ļoti mainās, un es teiktu, ka katru gadu mūsu pedagogiem ir arvien grūtāk, jo mentorēt augstu tehnoloģiju uzņēmumus ir ļoti sarežģīti, jo tā vairs nav tāda ikdienas komerczinība vai sociālo zinību stunda. Tā jau ir tiešām ar ļoti zinošiem skolēniem stunda, kur ir jānodrošina biznesa mentori. Un, protams, par šiem te gadiem šī statistika ir augusi, un turpina augt. Vai tas nozīmē, ka savā ziņā skolēni piespiež skolotājus mācīties un apgūt jaunas zināšanas? Skolotāji vienmēr viņi mācās un viņiem ir jāapgūst jaunas zināšanas īpaši tiem, kur strādā ar skolēnu mācību uzņēmumiem. Tur, protams, tas ir vairāk jau kā mentoru loma, jo mēs apzināmies to, ka skolotāji nevar zināt visas tās detaļas un sarežģītās nianses, ar kurām skolēni strādā. Jā, no droši vien tam jaunietim jau vispār ir sākumā arī grūti par to ideju izdomāt un tā, bet, un pēc tam vēl to realizēt, bet kā vispār motivēt jauniešus, kā jūs redzat, kas ir tie veidi, jo iespējams kāds šobrīd klausās arī mūsu interviju un domā, nu, man ir piemēram šāda ideja, nu, bet es nevaru saprast, ar ko iesākt, ko darīt. Nu, domājot par nākamo mācību gadu. Jā, protams. Jā. Nu, kopumā ir jāsāk un jādara. Ir jāvēršās pie savu skolotāju, ja ir tāda ideja. Mums ir kopumā vairāk kā 50% jau Latvijas skolu tīklā, kurām ir iespējama šāda veida mācību uzņēmumi. Ja nav tieši mūsu uzņēmumi, tad skolās ir arī projekta darbi, kur to var īstenot, bet, protams, ir vērts sazināties ar mums, jo mēs palīdzam. Mums ir izstrādāta metodika, kādā veidā skolēni var no idejas nonākt līdz jau darbojošiem uzņēmumiem, kur stāv un pārdod savu produkciju tirdzniecības centros. Bet skaidrs, ka nu, savas mācību uzņēmums prasa gan daudz laika, gan enerģijas. Vēl papildu, paralēli tam visam, protams, ir jāmācās regulāri iet priekšmeti, tā teikt. Kā jūs teikt, kas varētu būt tā motivācija jauniešam un interesi tomēr reiķināties ar to, ka daļa sava brīvā laika būs jāvelta savam mācību uzņēmumam? Nu, es teiktu, ka
tā ir praktiski vienīgā reize, kad mēs varam pārliecināties, kurš savas iegūtās zināšanas likt praksē. Un ja mēs skatāmies kompetencēs balstīto mācību reformu, tad šī ir viena no, šis ir viens no veidiem, kā to īstenot. Un skolēni daudz labāk izvēlās, piemēram, veidot mācību uzņēmumu, nekā rakstīt zinātnes pētniecisko darbu, kas arī aizņem gana daudz laika, bet šeit ir vairāk praktiskais darbs, jau ar taustām rezultātu. Galu galā nekad jau nevar zināt, varbūt tiešām no tā mācību uzņēmuma izaugs kaut kas jauns un ļoti jaudīgs nākotnē. Un katru gadu arī izaug. Mēs arī apbalvojam vienmēr gadi jauno uzņēmēju, tā skaitā arī šogad, kas ir kā pierādījums tam, ka no skolēnu mācību uzņēmuma skolēni pāraug reālos uzņēmējos. Kā minējāt, tad rītā tad noskaidros to Latvijas uzrādē, kas tad pārstāvēs arī Eiropas finālā, tur tā konkurence ar droši vien spēcīga, plaša un dažāda. No 45 valstīm būs konkurence un kopumā Eiropā tiek reģistrēti vairāk kā 30 tūkstoši uzņēmumu. Līdz ar to tā ir milzīga konkurence, kurai jau skolēni būs izgājuši cauri. Un jau šobrīd ir atvērti virtuālie stendi Eiropā, kur arī mūsu skolēni jau ir piereģistrējuši. Un cerams, ka mūsu skolēniem arī hokeja uzvaras un hokeja panākumi, vai ne, dos to enerģiju spēku. Bronzas putekļi mazliet pieķers. Citādien ir radošuma diena. Tā kā, ja kāds kaut ko radoši šodien izdomā, tad noteikti. Noteikti var arī padomāt. Un var arī nākt skatīties. Jā. Citu uz Jūrmalu, Jūrmalas kultūras centrā ir iespējams apskatīt šos te labākos uzņēmumus. Ko, lai uzvar labākais un noteikti tiekamies citā reizē. Paldies. Paldies.